Vasari Latgolā un vasari visā pārējā Latvijā. Mans vārds ir Juris Viļums un jūsu uzmanībai atkal raidījums Top Latgale. Tās ir aktuālākās ziņas televīzijas kanāla LRT Plus ieskatā un arī uzklausām viedokļu līderus par šodien tādām tēmām, kā ko darīt ar ķēdes vēstulēm, kas nāk pie bērniem no dažādiem sociālajiem tīkliem un, diemžēl, tajās nereti tiek izteikti draudi. No 21. Gada ienākumu deklarācijas varēs iesniegt tikai elektroniski, un Latgali apmeklē ārvalstu vēstnieki ļoti plašā delegācijā, kā arī noskaidrosim, kas jauns un aktuāls biedrībā Latgulis studentu centrs. Tādēļ pie mums šodien ciemos ir šīs biedrības valdes locekle Gunta Ločmele. Labs vakars, Gunta! Vasals, Jura! Labvakar, skatītāji! Un kā parasti, pirms mūsu sarunas apskatāmies, kas ir aktuāls noticis Daugavpils pusē. Daugavpilī notika jauno uzņēmēju skola 2019. Skolēni un skolotāji varēja uzzināt par skolēnu mācību uzņēmumu veidošanas un attīstības iespējām, iepazīties ar jau strādājošu mācību uzņēmumu veiksmes stāstiem un uzklausīt biznesa ekspertu pieredzi. Daugavpils domē satikās pārstāvjiem pasākuma Eiropa pilsoņiem programmas projektā iepazīstot Eiropas cilvēkus atklāja Eiropu no jauna. Eiropa pilsoņiem projekti ir par tādām jūtīgām tēmām par sadraudzību starp pilsētām. Un mūsu projekta tēma ir tomēr, kā cilvēki jūt Eiropu, tātad atklāja Eiropu no jauna, jo ir izaugusi, piemēram, Centrāla Eiropā paaudze, kas jau ir dzimusi, un Eiropas Savienība viņiem ir paša saprotama lieta. Taču šeit pie mums tas ir varbūt kāds salīdzinoši jauna lieta, jo Eiropā mēs neesam nemaz tik sen, tikai no 2004. Gada. Tā kā mums bija interesanti iesaistīties un dzirdēt un veikt dažādas projekta aktivitātes, tai skaitā intervijas vecākiem cilvēkiem, jauniešiem, un to mēs arī darām. Un pašlaik esam sagaidījuši ciemiņus pie sevīm. Daugavpils novada jaunatne turpina projektu DNA startup īstenošanu, kura mērķis ir veicināt jauniešu uzņēmējdarbības un nodarbinātības līmeņa celšanu, izstrādājot rīcības plānu jauniešiem līdzdalības veicināšanai. 26. Septembrī 2002. Daugavpils novada domē notiks pirmā darba grupas tikšanās, kurā piedalīsies jaunieši biznesa inkubatora pārstāvi, valsts attīstības finanšu institūcijas Altum pārstāvi, uzņēmumi, uzņēmējdarbības konsultanti un citi interesanti. Tikšanās ietveros tiks apspriesti vairāki svarīgi jautājumi, kas skar jauniešu nodarbinātības un uzņēmējdarbības veicināšanas problēmas Daugavpils novadā un Latgalē. Kopumā tiek plānotas trīs šāda veida tikšanās, kuru ietveros tiks izstrādāts rīcības plāns jauniešu nodarbinātības un uzņēmējdarbības veicināšanai. Jau šo ceturtdienu 26. Septembrī, nu jau 4. Gadu pēc kārtas, Eiropas Savienības dalību valstīs norisināsies Eiropas ceļu policijas tīkla sadarbībā ar Eiropas komisijas organizētais projekts Edward, jeb Eiropas diena bez ceļu satiksmes negadījumos bojā gājušiem un smagi ievainotiem cilvēkiem. Arī šogad Eiropas Savienības dalību valstu, tostarp arī Latvijas ceļu policija kopīgiem spēkiem strādās, lai aizvedītu šo dienu uz Eiropas ceļiem bez neviena ceļu satiksmes negadījuma ar bojā gājušiem un smagi ievainotiem cilvēkiem. Tādējādi pārdarot šo dienu par drošāko dienu ceļu satiksmē. Arī šogad Edward dienas laikā policija veiks pastiprinātu ceļu satiksmes uzraudzību. 17. Septembrī Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums svinēja savu 75. Gadu jubileju. Par godu šim notikumam visi darbinieki tika apbalvoti ar pateicības rakstiem, bet strādnieki, sētnieki, santehniki un citi saņēma naudas balvas. Šogad uzņēmumu vadītājs Sergejs Fridmans šādā veidā nolēma pateikties darbiniekiem, kuri katru dienu no rīta līdz vakaram apkalpo māju un sakārto blakus esošās teritorijas. Tieši viņiem visbiežāk pateicās mūsu pilsētas iedzīvotāji, kuri periodiski zvana uzņēmumam vai atsauksmju grāmatā raksta par labu darbinieku darbu. 26. Septembrī jau kopš 2001. Gada plaši tiek svinēta Eiropas valodu diena. Arī Latvijā katru gadu notiek daudzveidīgi pasākumi, kurā tiek aicināts iesaistīties ik viens interesants. Šogad Latviešu valodas aģentūra sadarbībā ar akciju sabiedrību pasažieru vilciens piešķir valodai ātrumu un aicinās iekāpt Eiropas valodu vilcienā Rīga Daugavpils. Vilciens atiet 26. Septembrī 2007.40 un Līvānos piestāja 10.13. Aicināts braukt ik viens, iekāpjot sev ērtā pieturā. Pasākumā daudz stāstu, pasaku, dziesmu, dzejoļu, uzdevumu un konkursu. Darbozies arī valodu kafejnica, tēja un dzeja. Pasākumu vada Roberto Meloni un muzikālo noformējumu nodrošina Julgi Stalle un Eriks Zeps.
No trešdienas 25. septembra līdz 29. septembrim uz vairākiem valsts ceļiem būs intensīva militārā transporta kustība. Tas saistīts ar Nacionālo bruņoto spēku rīkotajām mācībām Sudraba Bulta 2019, kurās piedalīsies vairāk nekā 3000 karavīru no dažādām valstīm. Mācības notiks diennakts režīmā, izmantojot militāro transportu, tāpēc iespējami īslēcīgi satiksmes ierobežojumi valsts ceļiem. Lauku atbalsta dienas ir uzsācis ikgadējo lauksaimniecībā izmantojamās zemes apsekošanu un sākotnējo rezultātu publicēšanu LAT kartē. Kartē tiks attēlotas tikai tās zemes vienības, kuras pēc LAT rīcībā aizsošās informācijas platība nav sakopta nepieciešamajā apmērā. Gadījumā, ja īpašnieks uzskata, ka konkrētā platība ir sakopta, jāinformē par to dienests, lai varētu pārvērtēt publicēto informāciju. Informācija kartē tiek atjaunota reizi diennaktī. Valsts policija pirmdien ap 16:00 saņēmusi informāciju par divu vīriešu līkiem ar šautām rūcēm purvā Madonas novadā. 4 stundu laikā policija aizdomās par dubultslepkavību izdevās aizturēt 1957. Gadā dzimušu vīrieti. Madonas operatīvie dienesti un pilsētas iedzīvotāji saliedēti un ātri atklāja noziegumu un tika aizturēts aizdomās turētais vīrietis. Izmantojot dronu, policija atradusi iepriekš noskaidrotās automašīnas atrašanās vietu. Uz to izbraukuši likumsargi un automašīnā atraduši guļam iespējamo uzbrucēju. Aizturēšanas brīdī vīrietis bija vairāk kā 3 promiļu lielā alkohola raibumā. Vīrietis, kuru pirmdien Madonas novadā policija aizturēja aizdomās par dubultslepkavības izdarīšanu, neilgi pēc pratināšanas izdarījis pašnāvību. Ja šo ziņu ignorēsi, būs slikti. Apmēram tādi teksti tiek sūtīti jauniešiem bērniem uz viņu tālruņiem, arī uz e-pastiem droši vien, un parasti tie ir papildināti ar tādu aicinājumu, ka jāpārsūta šo vēstuli piecām savām vislabākajām draudzenēm vai draugiem, un tad tava vēlēšanās piepildīsies. Līdzīgā stilā noslēdzas daudzas spriedes vēstules, gan tās, kuras kādreiz jaunieši rakstīja ar roku, tas gan bija ļoti sen jāatzīst, un gan arī tagad pašlaik bērni pārsūta viens otram savos tālruņos. Tomēr ne visas šāda veida vēstules var uztvert kā nevainīgu joku, jo netrūkst arī tādu ziņu, kas bērnus patiesi var nobiedēt. Nepārsūtīšanas gadījumā tiek draudēts ar dažādām nepatikšanām, pat ar tuvu cilvēku vai paša nāvi. Un dažādas citas šausmas tiek draudētas. Turklāt par bērnu tāruņiem klejo arī ziņas, kur autori paši patiešām esot vardarbīgā nāvē miruši bērni, respektīvi tās vēstules ir izsūtītas no it kā no šo bērnu vārda. Gunta, ko tu domā par šo, nu, īstenībā seno tradīciju, bet kas joprojām dažādos modernos veidos ceļo apkārt, un vai tu patiesi šādas saņēmusi, un vai tu, kā tu reaģēji uz tām? Cik es atceros, manā skolas laikā ķēdes vēstules tik kļuva populāras tajā laikā, kad mēs aktīvi sākām izmantot portālu draugiem.lv. Tās gan bija vairāk saistītas ar aizsūti 10 cilvēkiem šo vēstuli, tad piepildīsies vēlēšanās, būs labs vērtējums, saņemsi mīlestības vēstuli vai vēl kaut ko. Nu, teiksim, vairāk tāds pozitīvs spams. Un īsti es neatceros, bet manuprāt, es ļoti ar to neaizrāvos, jo nu, tas ir saprotams, ka vienkārši to dara kāds cilvēks, kam ir garlaicīgi, bet pēdējo gadu laikā tiešām šī ir aktuāla problēma. Arī kaimiņu valsts piemērs spēle Siņī Kiti jeb Zilais Valis, kad var teikt bez maz vai tā bija kā sekta, kas apvieno tiešām bērnus un uz to uzķērās varbūt tieši tie bērni un jaunieši, kuriem bija kaut kādas psiholoģiska rakstura problēmas, uzmanības trūkums un tiešām šie te mazie cilvēciņi uz to uzķērās un bija vairāki nāves gadījumi un atkal arī šis te vainīgais provokators tika atrasts, un kāds zina dažādi raidījumi arī, kad viņš nemaz šo rīcību nenožēlo. No vienas puses, jā, mēs varam teikt, ka tā varbūt ir skarbi sakot, dabiskā atlase, bet tomēr mums pašiem ir jārūpējas gan par savu drošību ne tikai ārpus mājas vai mājās, bet arī internetā, un arī par savu līdzcilvēku drošību. Tāpēc ļoti svarīgi būtu arī, lai vecāki pievērš uzmanību tam, ko dara bērni, bet atkal netraucējot bērnu privātajai dzīvei, jo tomēr šis tā vecums, kad vairāk uzķeras uz šīm ķēdes vēstulēm, ir varbūt sākot no 10 gadiem līdz 15-16 gadiem, kad vēl varbūt tieši jaunieši uz pusaudžus ir vieglāk ietekmēt,
un ir tas dumpīgais vecums, kad man vajag savu privāto dzīvi, bet tomēr ir jāsako pašiem bērniem atkal saņemot šādas te draudu ziņas, būtu tomēr jārunā ar vecākiem, ar skolotājiem, sociālajiem pedagoģiem vai vienkārši ar cilvēkiem, kuriem viņi uzticas, lai tiešām nenonāktu nekādās problēmās. Vēl viens aspekts, ko es gribētu pieminēt, ka piemēram, sociālajos tīklos tagad aktīvi ir dažādi konkursi, kur tu vari piedalīties, nošēro, padot tālāk, atzīmēt draugu komentāru, un to jau no vienas puses arī var uzskatīt par tādu ķēdes ziņu, un to atkal izmanto veiksmīgam marketingam, tāpēc tiešām tagad aktuāla tēma ir bērnu drošība internetā, medijpratība, un tiešām mums pašiem ir jāiet līdzi laikam un jāseko tam. Mm-hmm. Lielas paldies tev par viedokli. Es vēl gribu piebilst to, ka ne tikai bērni, bet arī pieaugušie sūta dažādas šādas ķēdes vēstules, par ko mēs runājam sākumā, un pašam ir nācies saņemt dažādas vēstules. Sākumā es vēl centos atbildēt kaut ko un teikt, nu, ko jūs dariet, aizsūtīt atpakaļ kādu labu vēlējumu tam cilvēkam, kurš jums šo ķēdes vēstuli ir atsūtījis, bet nu, pēdējā laikā, protams, es arī to nedaru. Katrā ziņā. Domājiet līdzi tam, ko jūs saņemat un vai ir vērts to vispār ņemt vērā un kur nu vēl pārsūtīt tālāk. Ķeramies pie nākamās ziņas. No 2021. Gada ienākumu deklarācijas varēs iesniegt tikai elektroniski. Otradien nolēma valdība. Lai mazinātu administratīvo slogu nodokļu maksātājiem, kā arī valsts ieņēmumu un dienesta administratīvās izmaksas papīra veidā iesniegto dokumentu apstrādē, paredzēts visus valsts ieņēmumu un dienestam adresētos iesniegumus, kā arī nodokļu un informatīvās deklarācijas, tai skaitā gada ienākumu un deklarācijas iesniegt tikai elektroniski. Šobrīd pienākums iesniegt deklarācijas elektroniskā veidā ir noteikts tikai juridiskām personām un fiziskām personām, kas veic kādu saimniecisko darbību. Gunta, vai tu pati sniedz šādu deklarāciju, vai tu to dari papīra formā, vai tomēr jau laikam ilgu laiku EDS sistēmā? Man liekas, visu laiku tikai EDS sistēmā, bet pirmās reizes jāsaka, bija diezgan sarežģīti atrast un aizpildīt pareizos lauciņus, ja tīpaši tajos gados, kad bija kādi attaisnotie izdevumi, par kuriem varēja papildus atgūt šos te līdzekļus. Un, principā, arī manā ģimene, arī līdz ar to man prasīja būt par to lielāko konsultantu un palīdzēt aizpildīt šos te dokumentus. Tāpēc man liekas, ka no vienas puses, jā, tas ir labi, ka mēs ejam līdzi laikmetam, tehnoloģijas ir piedāvāti e-pakalpojumi. Tas to klases aizvien paplašinās, bet ja cilvēki netiek apmācīti, ja paralēli netiek apmācīti, piemēram, vecākā gadagājuma iedzīvotāji, kuri nedraudzējas ar datoru, tad kā to izdarīt, tas ir diezgan grūti, un pie tam vēl ir liels sloks uz tām vietām un iestādēm, kas piedāvā publiskos interneta pakalpojumus. Tas nozīmē, ka varētu teikt, ka pēc 2021. Gada, vismaz manuprāt, bibliotēkās būs apmeklētāji aizvien vairāk, un bibliotekāriem jautās palīdzību, bet pēc datu drošības regulas atkal bibliotekāra funkcijās laikam tas neietilps darbs ar personas datiem, tāpēc tas varētu būt apgrūtinājums. Mm-hmm. Nu, cik es saprotu, arī to deklarāciju varēs aizpildīt elektroniski attiecīgi vidā, varēs doties cilvēks uz vidu un tur kompetenti eksperti un jau pieredzējuši cilvēki varēs to palīdzēt izdarīt. Nu, tas gan 21. Gads, tas nozīmē vēl ne šis janvāris, ko mēs gaidām, bet vēl pēc gada. Es domāju, ka cilvēki pagūs sīkāk izpētīt arī elektroniskās iespējas, kas to vēl nav pagūši izdarīt, jo es domāju, ka tagad arī katrs drukāts papīrs, kas ir kaut kur jāiesniec, man šodien pašam bija jāiesniec divi vai trīs papīri tikai daļ tā, lai mans bērns aizietu, varētu iet uz sporta nodarbību, ja, kur vajadzīgs tikai ārsta parakstiņš un zīmodziņš, vajadzīgs it kā vecāku iesniegums, ja, bet to tiešām varētu darīt visu elektroniski. Es jā, domāju, ka ar laiku, un es saprotu, arī šis aktuāls varētu būt tiem saimnieciskās darbības veicējiem, kuri sniedz atskaites, jo dažās valstīs, ja nemaldos Igaunijā, jau ir atsevišķs bankas konts, caur kuru tu veic visus darījumus, un tev pēc būtības vai šis nav jādara. Tas vēl nākamais solis, uz ko ceram, ka mūsu valsts ierēģi uzdrošināsies un spērš to soli, lai pēc iespējas arī mazinātu visas šīs pēc būtības automātiskās lietas, kuras tev jāsakārto, kur tu esi gada laikā darījis, kuras tik un tā tev bankas
izdrukā parādās. Jā, bet ņemot vērā arī to, kādas pašlaik valsts ieņēmuma dienesta filiālēs pilsētās reģionos ir rindas, un šis apmeklētāju pieņemšanas laiks nav 8 stundas dienā, tomēr jādomā par to, vai pēc 21. Gada tiešām, kad tie cilvēki nāks un prasīs padomu valsts ieņēmuma dienestā, vai speciālisti spējas apkalpot, un vai nebūs nepieciešami tā vietā, kad mēs ietaupām uz papīru, varbūt dokumentiem, nebūs iespēja, būs jāmeklē iespēja papildus resursus iegādāties papildus datorus, izveidot kādu datoru zāli vai vēl kādu atsevišķu telpu, kur varbūt ātrāk to varētu izdarīt. Labi, paldies, Gunta, par viedoklī, tā kā gaidīsim 21. Gadu un būsim ar vien vēl vairāk elektroniski izlītoti. Ķeramies pie nākamās ziņas. 24. septembrī ārvalstu vēstnieki ikgadējā reģionālā brauciena ietvaros apmeklēja Latgali, droši vien uzkavējis arī kādu dienu ilgāk. Reģionālajā braucienā piedalījās vairāk nekā 30 Latvijā akreditētie ārvalstu vēstnieki un starptautisku organizāciju pārstāvi. Atrodam informāciju, kā šie vēstnieki ir bijuši Līvānos, tie arī mums ir uzskatāma fotogrāfija Daugavas krastos, un aprakstīts diezgan plaši, kas ir darīts Līvānos, kas ir apmeklēts, kas ir uzstājies folkloras kopa Ceirulietis un koncertu sniedz arī koris Rubus. Un tika runāts ar pašvaldības vadību un savstarpējas pateicības arī no vizītes noslēgumā tika saņemta no Ārlietu ministrijas valsts sekretāra Andra Pelša. Un pēc tam visi viesi esot devušies uz Daugavpili. Diemžēl par to, kas darīts Daugavpilī un ar ko tikušies un kādas aktivitātes te ir notikušas, mums nav. Jāpiebilst, ka Ārlietu ministrija tradicionāli organizē šādas reģionālas braucienas ārvalstu vēstniekiem un viņu dzīvesbiedriem, lai sniegtu vispusīgu ieskatu pār kādu Latvijas reģionu, šajā gadījumā Latgali, un vienlaikus veicinātu Latvijas un ārvalstu sadarbību turisma, izglītības, uzņēmēju darbības un kultūras jomā. Un jā, pagājušajā gadā vēstnieki devās braucienā uz Kurzemes reģionu. Gunta, kā tev šķiet, nu man ir divi jautājumi. Pirmkārt, protams, priecē, ka vēstnieki atbrauc uz Latgali apskatīties, bet otrs, kāpēc ir tāda nedaudz slepenība, jo mēs nezinām, kur viņi bija un varbūt kāda nevalstiskā organizācija gribētu tikties ar vēstniekiem un izstāstīt kādu jauku ideju, kā Latgalē mums te klājās un ko mēs gribētu īstenot nākotnē. Valsts noslēpums, komerces noslēpums. Jā, īstenībā informācijas diezgan maz. Es pati vakardien vakarā tikai redzēju, bet praktiski vairāk virsrakstu. Tas man īpaši laikam neuzrunāja, tāpēc es arī īstrakstu arī neizlasīju. Bet nu, no vienas puses tas ir, protams, labi, ka arī valdība domā par to, ka parādīt reģionus arī vajag, lai būtu tad arī šis te priekšstats, ka Latvija, kaut arī maza valsts, tomēr tā ir. Nav tikai Rīga, vai ne? Nav tikai Rīga, protams, un Līvānos arī ir ko redzēt. Protams, šie te braucieni reizēm, man liekas, ir tā ķeksīša pēc, jo tiešām uzsvars vairāk ir savstarpējās pateicības, kultūras pieminekļu vai kultūras vietu apmeklējums, folkloras kopas un viss skaisti, bet varbūt tiešām šādos te īsos braucienos nav iespējas nedz iedzīvotājiem, nedz arī pašvaldību vadītājiem īsti runāt par to, kāda varētu konkrēti būt šī te sadarbība vai varbūt kur nepieciešams atbalsts vai ko mēs varētu piedāvāt. Mums, piemēram, biedrībā Latgales studentu centrs bija interesanta pieredze, kad Amerikas vēstniecības pārstāvē politikas un ekonomikas departamenta vadītāja vietniece Vanesa Eikara nejauši uzmeklēja mūs ar Facebooka un e-pastu starpniecību, un tā bija pāris gadu garumā ļoti jauka draudzība, kamēr viņa bija šeit Latvijā, tagad viņa ir Bristolē, un tiešām viņa izbrīvēja laiku, brauca pie mums, tikās ar studentiem, pati izjūta šo te situāciju, kāda ir Daugavpilī, gan šī te kultūra daudzveidība, valodu daudzveidība, iepazinās ar cilvēkiem, ar jauniešiem, un tas, manuprāt, bija vērtīgāk, jo mēs tiešām varējām runāt par to, kas mūs interesē saistībā ar šo te starptautisko sadarbību. Mēs varbūt vairāk guvām to pieredzi un zināšanas, kā tāda parasta biedrība, un varbūt lauku reģionu jaunieši var paspīdēt kaut kur tālāk, un ka tās problēmas, kas viņus rūp, tiešām ir aktuālas, un tas tiešām pietrūks, bet šādas te vizītes, tas, protams, ir jauki, visi sabrauc, augstas delegācijas, bet pietrūkst tās sarunas un tās komunikācijas.
Paldies, Gunta. Katrā ziņā mēs aicinām, protams, visus no Rīgas un no ārvalstīm arī vēstniekus braukt uz Latgali biežāk, gan šādās kopīgās vizītēs, gan arī individuāli tikties, aprunāties ar cilvēkiem, ko mēs šeit domājam, kā mēs spriežam un kā skatāmies uz pasaulē notiekošo. Ķeramies pie pēdējās ziņas. Kā gana bīži itamā raidījumā, arī vismaz noslēgumā mēs gribam parunot latgariski, daļ to parunosim par Latgoli studentu centru. Gunta Ločmele ir Vaļdis Lūcekļa šobreit, un Gunta pastost par to breiņaigu bīdreibu Latgoli studentu centrs, vai tik te nav arī tāda Latgolis viesnīku organizācija, gan Latgolis ītvarus, gan arī orpus tos? Tev jau būtu labāk jozina, ka cilvēkam, kurš stāvies pie bīdreibu šūpuļa. Bet kas šobrīd aktuāls bīdreibā? Nu, jāsaka, ka agrāk bīdreibā gan bija nedaudz aktīvāka. Agrāk biroji bija gan Daugavpilī, gan Reigā, gan Jelgavā, gan Rēzeknē, bet tagad ir tāds klusuma periods. Lielokīs bīdreibas, man liekas, tāds rūpju bārns ir Latgalīšu kultūras ziņu portāls Lakuga. Tu skaitīt, losīt, mēs jau ir daudz jaunumu. Un, protams, bīdreiba nozadarbojas arī ar visādu latgalīšu gromatu izdošanu, ir arī savus gromatu galds, kur ik pa laikam arī visādos svētkos var redzēt, bet galvenais tas mierķis ir gan tepat Latgalā, gan orpus Latgalas sapulcēt tūs studentus, jaunīšus, var arī būt tī, kas sirdējūtās, kā studenti, kurim rūp Latgalas vietēbes, kultūras saglabošana, valodas saglabošana, lai tas kūpēgi reikotu, kad es aktivitātes, vai arī vienkārši kūpā labi pavadētu laiku un parunotu latgaliski. Katrā ziņā tagad ir labs laiks, tagad ir septembris, tātad jaunais vuiceibu un studiju goda sokums. Visos augškolos, kur ir kāds latgalīts, noteikti var raudzēt, meklēt gan Latgalas studentu centra kontaktus un ēstini izasaistēt aktīvok dažādos Guntas jau pieminētajos projektos, idejos un tā toļok. Daugavpils pusī arī jūs nu, vienu breidi bet ļoti aktīvi, kā šobreid kaut kas plānojās arī tīvokajā laikā. Ok, dzīves atgriežas, kas apsaprecās, kas aizbrauc, kas citur vīcās, kam bārni pīdzīvs, protams, un tā mēs drusceņi pajūkam, bet eistinībā mūsu biroja neformālajos telpos ik pa laikam noteikti vismos goldas pieļu vakari, kur mēs sazavocamies. Pirms diviem nedēļām mēs tikamies ar dzīnīku Joņi Rūčānu, tas gan nebija dzīzdīnu ītvarus, bet goldas pieļas paspieļovam. Un, protams, mēs arī draudzējamies ar citom bīdreibom, ar citiem jaunīšiem, jo godās arī tai, ka mūsu bīdri ir bīdri arī citos bīdreibos, par to mēs cieši priecājamies, piemēram, par Ligiju Purinašu, kurai dreži būs sava gromota, ja izdod kopā ar bīdreju kronologijam. Sīvītis, stosti par sīvītam vai dzējuli par sīvītam, vēl īsti nesu sapratusi, bet sagaidāsim, tad varēsim apsēdāt. Protams, mēs arī atbalstam Arnis Lobožaņinu. Jis šodien Šmakokas muzejā prezentēja filmu pirmizrode par Sibira latgalīšiem. Un tur mūsu bīdri arī noteiktīs atbalstēt, ja pazaviertīs par to, ka ļoti interesanti. Un ar cerēbu, ka ja no tūmā Šmakokas muzejā telpas būs par mozu un visi gribētu vai nesējis, varbūt Arnis attīs gostūs un pastosties vairāk par savu filmu arī mūsim. Mēs esam gotovi un atvārti visādiem īrūsinojumiem, ja kādam ir īspieja un gribēšana attīt pie mūsim, tad vienmēr var arī gostos, gan Rēzeknē sazazinoties, jo tur arī mūsu cilvēki ir, mūsu agenti, kā mēs smējamies. Rēzeknī, Daugavpilī, Jelgavā un Reigā. Jā, Gunta, liels tev paļis, ka tu izskicēji to, ko Latgales centrs dora, tā kā jaunajiem pīdar pasaules studenti nasiedīt tikai kojos, jeb kopmītņos, bet ejiet orā un meklēt vēl latgalīšus un kūpā. Noteikti var aiztinot kādu cīšu vietēgu projektu. Es saku paļis mūsu šodienas gostam Guntai Ločmelei un saku paļis arī jūsim par uzmanību darētam.